Re, viss ēters ir te! Jaunie apkuras rēķini, ko iedzīvotāji saņem šajās dienās, liek saķert galvu pat cilvēkiem, kuri nav raduši sūdzēties par dzīves dārdzību. Rēķini par siltumu ir ievērojami auguši. Un arī Rīgas sociālā dienesta klientu loks, kam nepieciešama palīdzība rēķina apmaksai, salīdzinājumā ar gadu iepriekš ir dubultojies. Un plašāk Zanda Ozola balode. Rīdzinieki šajās dienās sāk saņemt jaunos komunālo maksājumu rēķinus. To apmērs atkarīgs gan no apsaimniekotāja, gan pašas būves parametriem, gan noslēgtā līguma. Piemēram, Bolderājā kāda nama iedzīvotājiem par 84 kvadrātmetru dzīvokli pienācis līdz šim lielākais rēķins. Šajā mēnesī mēs saņēmām 980 eiro rēķinu, no kuriem lielāko daļu sastāda elektrība. Rīgas nama pārvaldnieks skaidro, ka konkrētā rēķina apmērs nav ikdienišķi, bet saistīts ar vēsturiski noslēgtiem līgumiem par elektrību. Iedzīvotājiem jau iepriekš izskaidrots, kādas investīcijas jāveic, lai ikmēneša rēķinus mazinātu. Tomēr arī citvieta Rīgā iedzīvotāji saņēmuši līdz šim lielākos rēķinus. Pretēji Bolderājas nama piemēram dārgākā pozīcija lielākoties ir tieši siltums. Mājas rēķins par vienu istabu esot tuvu 300. Šajā summā esot iekļaut arī liela īres maksa. Tas ir lielākais rēķins. Rudenī nebija tik liels. Samaksāt jau samaksāšu, protams. Nu, bet, ja viņš vēl plāno palielināties tā apkure, nu tā apkure galvenais. Marina ar vīru apdzīvo 71 kvadrātmetru lielu dzīvojamo platību. 430, man liekas, pēdējā bija, jā. Un vēl mums būs par elektrību. Tas būs atsevišķi? Atsevišķi vēl, jā. Nu, 500 būs. Mums ir 3 istabu dzīvoklis. Nu, divas pensijas mums ir. Nu, dēls palic. Salīdzinot rēķinus, iedzīvotāji pamanījuši, ka pat viena namu apsaimniekotāji ietvaros atšķiras maksa par viena kvadrātmetra apsildi. Piemēram, šajā Ziepniekkalna namā maksa par apkuras vienību ir 3,86 eiro. Līdzīgā namā Teikas apkaimē 3,13 eiro. Piemēram, šajā krasta masīva daudzdzīvokļu namā apkuras vienība maksā 3,10 eiro, bet Rīgas centrā apkuras vienības maksā ir 2,77 eiro. Visus šos namus apkalpo Rīgas nama pārvaldnieks. Uzņēmumā stāsta, atšķiras ēku tehniskais stāvoklis un iedzīvotāju paradumi, piemēram, vēdinot. Tāpēc uz katru kvadrātmetru patērētais siltumenerģijas apjoms atšķirsies pat vizuāli identiskām mājām. Ļoti daudz faktoru, kas veido kopā, un arī tādi sīkumi, kā tas, cik kādā veidā mēs veidinām telpas, vai mēs to darām īslaicīgi pilnībā atverot logus, vai mēs ilgstoši turam vaļā logu šķirbiņā. Tikmēr lielie komunālo maksājumu rēķini dubultojuši mājokļa pabalsta saņēmēju skaitu Rīgas sociālajā dienestā. Ja 21. Gada beigās mājokļa pabalstu saņēma ap 5000 mājsaimniecību, pērnā gada beigās šis skaits jau tuvojas 11000. Uz mājokļa pabalstu var pretendēt, ja pēc rēķinu apmaksas uz pirmo mājsaimniecības locekli paliek pāri mazāk par 327 eiro, bet uz katru nākamo 228 eiro. Mājokļa pabalsta aprēķinā mēs skatāmies ienākumus par iepriekšējiem 3 mēnešiem, un šie ienākumi arī saistīti ir ar šiem te uzkrājumiem. Dienestā norāda, ka vērtē katras ģimenes individuālo situāciju. Zanda Ozola balode, Jūlija Bite un Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.